Re, viss ēters ir te! Mājokļu pieejamība pašlaik ir viens no sāpīgākajiem jautājumiem, uzņemot jaunus Ukrainas civiliedzīvotājus, kas bēg no kara. Rīgas pašvaldībā brīvu vietu tikpat kā nav. Lai to risinātu, Rīgas domes atbildīgā komiteja šodien vienbalsīgi lēma bēgļu izmitināšanai nodot vienu no savām kopmītņu tipa ēkām. Taču šīm telpām ir vajadzīgs remonts, un tās būs lietojamas ne agrāk par nākamā gada pavasari. Bet plašāk stāsta man kolēģi Zando Zobalode. Pašlaik Rīgā dzīvo 17,5 tūkstoši Ukrainas civiliedzīvotāju. No tiem nepilni 2 tūkstoši dzīvo pie privātpersonām, kurām valsts maksā pabalstu par izīrēšanu. Gandrīz 5 tūkstotis Ukraiņu dzīvo viesnīcās. Pārējie saviem spēkiem atraduši izmitinātājus. Rīgas pašvaldībā secināts pašvaldībai brīvu vietu bēgļu izmitināšanai vairs tikpat kā nav. Šobrīd, kaut vai tikai oktobra mēnesī, ir nākuši klāt jauni pārpas 700 Ukrainas civiliedzīvotāji, kuriem dažāda veida palīdzība un atbalsts ir vajadzīgs. Tāpēc mēs redzam, ka mums ir jāizmanto šī valsts programma, kurā mēs varam tātad pielāgot kādas ēkas, lai viņas būtu piemērotas dzīvošanai Ukrainas civiliedzīvotājiem. Viena no ēkām, ko Rīgas pašvaldība atzinusi par piemērotu bēgļu izmitināšanai, atrodas Unijas ielā. Ēka gadiem izmantota kā sociālā māja, taču pašlaik lielākā daļa telpu stāv tukša. Namā joprojām darbojas dienas centrs. Pašvaldībā secināts, ka mājai nepieciešams kosmētiskais remonts gandrīz 100,000 eiro apmērā. Plānots, ka to varētu pabeigt nākamā gada pirmajā pusē. Šī ēka sastāv no boksu tipa telpām. Katrā boksā ir 2 istabas ar kopīgām labierīcībām. Vienas istabas izmērs ir aptuveni 12 kvadrātmetri. Ēkā kopumā ir 25 šādi boksi ar 50 istabām. Šī te dzīvojamā ēka ilgtermiņā, pēc tam, kad nebūs nepieciešama vairs Ukrainas iedzīvotājiem, atbilstoši tās lietošanas mērķim un statusam, tiks izmantota palīdzības sniegšanai dzīvokļu jautājumu risināšanā Rīgas iedzīvotājiem. Rīgas domes mājokļu un vides komitejas sēdē deputāti vienbalsīgi atbalstīja nama nodošanu Ukrainas civiliedzīvotāju izmitināšanai. Organizācija Gribu palīdzēt bēgļiem norāda, katra šāda vieta ir ārkārtīgi svarīga. Jāsaprot, ka daži cilvēki, kas šeit ierodas, ir pēdējā laikā diezgan liels skaits cilvēku, kas šeit ierodas, viņiem nav nekādu materiālo līdzekļu, līdz ar to mēs nevaram cerēt, ka viņi uzreiz atradīs sev kādu mājokli, kurā palikt. Un tur ir nepieciešams valsts un pašvaldības atbalsts, lai tas notiktu. Piebildīšu, ka par ēkas nodošanu Ukrainas civiliedzīvotāju vajadzībām vēl jānobalso Rīgas domes sēdē. Zando Zobalo, Divoržepickis, Latvijas televīzija.